Re, viss ēters ir te! Latvijas budžets Briselē, bet valdības sēde ne kā ierasts ministru kabinetā, bet gan Liepājā. Ministri un pilsētas pašvaldība diskutēja par vairākiem reģionam svarīgiem jautājumiem, un šāda sēde ārpus galvaspilsētas notiek gandrīz pēc 10 gadu pārtraukuma. Ministru prezidents Māris Kučinskis atzina, ka tā ir laba iespēja iedziļināties konkrētā reģiona svarīgākajās problēmās un aktualitātēs. Viens no jautājumiem bija par Liepājas militārās bāzes izveidi Karostā un tās strateģisko nozīmi Austrum Eiropā un turpināt TV Kurzemē. Šobrīd Liepājā dislocēts vairākas Nacionālo bruņoto spēku struktūru vienības, kā piemēram jūras spēku flotila un zemesāģu štābs. Jauno NATO militāro bāzi iecerēts veidot Karostā un tās apkārtējā teritorijā, kur jau šobrīd atrodas jūras spēku mācību centrs. Jaunajā bāzes teritorijā atrastos gan kaine, gan jūras spēku vienības. Jāatzīmē, ka līdzīga militārā bāze šajā rajonā atradās arī padomju laikos. Pašlaik mūsu attīstības plānos nav papildus kuģu iegādi, jo mēs esam kuģu ziņā mums ir vislielākā flote Baltijas valstīm. Attiecībā uz NATO kuģiem, jebkurš NATO kuģis var izmantot NATO infrastruktūru, kas ir mūsu infrastruktūra. Liepājas militāro bāzi plānots attīstīt 5 līdz 10 gadu laikā, izveidojot štāba ēku kazarmas, kā arī tiks būvēta bruņojuma noliktava, degvielas uzpildes stacija, piestātnes un cita infrastruktūra. Aizsardzības ministrijas mērķis šajā laika posmā apvienot visu Liepājā esošo militāro struktūru vienā vietā. Liepājas iedzīvotājiem par šāda veida NATO bāzes esamību pilsētā domas dalās. Es domāju, ka mums būtu drošāka aizsardzība. Man liekas, ka vispār jūras spēkā tāda Latvijai ir lieka. Un kāpēc jums tā šķiet? Skoņi ir 40 gadu veci, kuģi ir spējīgi. Mums tas Austrumu kaimiņš mazliet sāk raustīties. Šāda veida ministru kabineta sēdes Liepājā notikuši tikai 2 reizes. Pirmo reizi tā sauktie Ulmaņa laikos uz kara kuģi Saratova, kad Liepāja tolaik bija uzņēmusies valsts galvaspilsētas lomu, otro reizi pēcpadomju periodā, kad kara kuģi rūpnīcas Karostā un Tosmarē nācās pārprofilēt. Šodien, paldies Dievam, nav nevienas, ne otras, ne valdībai problēmas, ne šīm rūpnicām, bet ir jāiezīmē tālākie kopējie darbi pie valsts un pilsētas ekonomikas attīstības. Un viens no svarīgākajiem, jo pats svarīgākais man kā liepājniekam šis vēstījums, ka modernas kvalitatīvas darba vietas, tas ir jautājums numur viens. Sēdē tika apspriest arī Liepājas cietuma būvniecība, Baltijas jūras piekrastes publiskās infrastruktūras attīstība, kā arī citas aktualitātes, kas skar pārējais reģions, kā piemēram par Daugavpils universitātes satversmes grozījumiem un Āfrikas cūku mēra likvidēšanu. Jānis Spruģis, Sins Aigars Breč, TV Kurzemē.